Labvakar, Latvijā! Šovakar mūsu valsts svētos sirsnīgi sveicu jūs Latvijas 91. Dzimšanas dienā. Daudzas tautas var lepoties ar dziļām valstiskām saknēm, kas sniedzās gadu simtos un pat tūkstošos. Mēs Latvijā esam lepni ar kādu ticību, cerību un tautas iekšējo spēku radusies un pastāvējusi Latvijas valsts. Latvija sākās ar pārdrošu ideju par nacionālu neatkarību valsti. Tā noguldījās varonīgajās brīvības cīņās. Ar sakostiem zobiem tā tika iznesta cauri okupācijas gadiem. Atzina caur dziesmoto revolūciju, guva spēku barikāžu ugunskuros, tad atrada ceļu uz Eiropas Savienību un NATO, un caur strāves augšu pēc gadiem nonāca līdz skarbajai šodienai. No kurienes ikreiz grūtos laikos mūsu tauta ir stāvusies spēku, izturību un ticību nākotnē? Tās ir mūsu tautas vērtības. Iekautas brīvības pieminekļi, tās stāsta par mūsu tautas vēsturi, raksturo šodienu un ļauj būt drošiem par rītdienu. Te, virs mūsu galvām, Rīgas debesīs mirs Kurzeme, Vidzeme un Latgale. Tur mirs mūsu tautas galvenās vērtības – Latvijas zeme, tauta un brīvība. Šovakar uz mums skatās māte Latvija. Turot roku zobens, tā ir gatava ar savu garspēku un drosmi aizstāvēt visu savu bērnu un savu zemes neatkarību. Šīs kultūras stāsta par Latvijas tautas lepnumu un pašapziņu. Stāsta par spēku, kas mīt katrā no mums. Daži gaužas, ka šobrīd Latvija vāja. Nav tiesā. Latvija ir stiprā. Grūtības ir izaicinājums nevājums. Un izaicinājumi ir pieaugami ar darbu, dzīves gudrību, vienotību un mīlestību. Šo spēka avotu simbolizē skulptūras pie mātes Latvijas kājām. Ģimene, darbs, gara darbinieki un tēvijas sarvi. Granīta pieminekļi nav iekalti stāsti ne par sunu ciemu, ne par paeju, ne kandro. Līdzās mātei Latvijai stāv vaidalotis, lāčplēsis un blažu rāvēji. Mūsu brīvības piemlikus simbolizē drosmi, gribu un netiesību. Pašaizliedzību, gudrību un dzimtenes mīlestību. Visas šīs īpašības no paudzes paudzē manto ik viens mātes Latvijas bērns, ik viens Latvijas dēls un meita. Vaidalotis lāčplēsis atrada lāču mātes migā. Šodien mums lāčplēsis jāatrod sevī un savos līdzcilvēkos. Tikai tā varēsim tik galā ar izaicinājumiem. Tēzres mīlestība, darbs, griba, mērķiesība un vienotība ir mūsu šodienas lāčplēsis. Daži mūdina gaidīsim. Gaidīsim, ka iestāsies labāki laiki ārpus Latvijas, un tad viss atkal nostāsies savā vietā. Nē, neviens negaidīs uz mums, kam arī izdarīsim vienu mācību. Mums pašiem jādara viss, lai veicinātu ekonomisko izaugsmu. Tā ir mūsu atbildība. Atbildība pret sevi, savu valsti un saviem bērniem.
Kāds sūrojas, ka valsts nenodrošina darba vietas, tā ir patiesība. Arī turpmāk valsts vairs nebūs tā, kas radīs jaunas darba vietas valsts iestādēs. Gluži pretēji, valsts pārvaldē un valsts sektoram jākļūst vēl mazākam, taču vienlaikus efektīvākam. Valsts galvenais šodienas uzdevums ir radīt labvēlības apstākļus Latvijas uzņēmējiem, lai dotu tiem iespējas veidot jaunās darba vietas. Ir cilvēki, kas saka, šodien nevar uzsākt neko jaunu. Nav tiesa. Ir sava amata pratēja, kas tieši ekonomiskā sasaluma apstākļos ir atraduši jaunas iespējas saimniekot. Dibina jaunas uzņēmumus. Atrod noiet pārvalstu tirgos. Rada jaunas produktus un pakalpojumus. Šogad strauji pieaugs pašnodarbināto personu skaits. Kopš izjūtām krīzi ir tik daudz atsevišķu iedvesmojušu sasniegumu, kas apliecina cilvēku sīkstumu un liek arī citiem noticēt nākotnes iespējām. Meklēsim nevis 10 iemeslus, kāpēc neko nevar izdarīt, bet 100 argumentus tam, kāpēc ir iespējams īstenot jaunās idejas. Nākotni taču veidojām mēs paši. Tā ir katra cilvēka iespēja un atbildība. Uzņemties atbildību par savu valsti nozīmē atrast jaunas risinājumus savā darba vietā. Riskēt, gūt uzvaras, būt pilsoniski aktīviem, gudri piedalīties vēlēšanās, iesaistīties politikā. Ir cilvēki, kas neatraduši sev darba iespējas Latvijā, aizbrauc no mūsu zemes, uz ilgu laiku vai pavisam. Mēs gaidām jūs apakaļ, agrāk vai vēlāk. Latvijai ir vajadzīga jūsu jāiegūtā pieredze un dzīves rūdījums, jūsu zināšanas un drosme būt uzņēmīgiem. Šeit, Latvijā, neviens cits neveidos Latvijas valsti, kurā dzīvot labklājībā. Neviens cits neveidos Latvijas valsti, kuru mīlēt, kā vien mēs paši. Tikai mēs paši varam cīnīties arī pret savtību un autatību. Panāk ar to, ka visi, kas ir atveduši valsti un savus līdzcilvēkus, stājas tiesas priekšā. Tikai atklājot nelikumības un viltīgās schēmas, pieprasot atbildību, varam attīrīt Latviju no šīs sēras. Taisnīgumu varam panākt tikai mēs, Latvijas ļaudis, visi kopā. Ir viedoklis, ka pastāv divas Latvijas un katru no tām runā savā valodā. Ir tikai viena Latvija. Latvija ir visi tie, kur mīl šo zemi un ir gatava veidot tās nākotne, kas ir gatava aizstāvēt to pret ļaunumu, mūsu pašu neizdarībām, kultrumu, neticību sev. Aizstājiet pret visu, kas kaitē Latvijas stiprumā. Mēs spējam būt vienoti. Vielā tauta sasauca kopā tūkstošus, ģimenes, jauniešus, dažādu tautību pārstāvus. Mūs visus vienoja vēlme dzīvot sakoptā un skaistā Latvijā. Tūkstošiem skrējēji Baltijas ceļa atceres dienās parādīja, ka Latvijas sirds pulsti vienot visas paaugas un dažādu tautību cilvēkus. Mūs vienoja lepnums par brīvo Latviju. Akcijas vienība bērnu slimnīcai, pārdušai Latvijai, labestības dienu, Latvijas lepnums, pašpalīdzības kustības Latvijas pilsētās pierāda, ka mēs vēlamies un spējam palīdzēt viens otram. Šīs akcijas parāda,
cik daudz cilvēkiem Latvijā dzīves vērtības mērs ir izpalīdzība, iejūtība un sirds siltums. Mūsu tauta vienmēr ir spējusi pārvarēt grūtības, kad ir bijusi vienota. Galvenais, ka nedrīkstam padoties, tā ir neticība sev un savai valstī. Latvijas tauta dienu no dienu iedegsim sirdī to gaismu, ko izturot trīs zvaigznes Latvijas debesīs. Latvijas zeme, tauta un brīvība. Kamēr mūsu sirdīs deg vārdi Latvijas zeme, tauta un brīvība, Dievs svētā Latviju. Mēs runājam savā valodā, aram savu zemi, un mums pieder savu valsts. Kamēr mūsu sirdīs deg vārdi Latvijas zeme, tauta un brīvība, mēs esam vienoti un stipri tēzemē un brīvībai. Lai Dievs svētī Latviju!